bra, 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 bri, bro. Kur tu esi? Brauc mājās. Kādās mājās? Kuri visi pārējie? Neviens man neceļ, vispār neatbild, ignorē mani. Es atnācu uz arēnu, te nekā nav. Skatūs nav, gaismas nav atvests. Nav nevienas fūras pie arēnas pasūtītām dekorācijām. Es nācu un vienkārši cilvēki jau uz ielas ir jau, nu, pulcējās. Pagi, nomierinies, sasīt, pagi, kādas dekorācijas? Par ko tu runāt? Mēs kaut ko sajaucis? Tu pats neesi kaut ko sajaucis. Kalendārā esi apskatījies. Šodien ir 20. Datums. Oktobrī, Janka. 20. Oktobrī. Šodien ir septembris. Ja var kļūdīties, tā noteikti būs. Bailes neskarot, drosmīgam nekļūt.